Re, viss ēters ir te! Izskanējis, ka Centrālā vēlēšana komisijas priekšsēdētāja amatam varētu virzīt Kristīnu Saulīti. Un šodien viņa tikās ar koalīciju partiju deputātiem. Ko mēs zinām par Kristīnas Saulītes profesionālo pieredzi un cik gatavi ir deputāti viņai uzticēt vēlēšanu norises? Par to Madars Līcīts reportāžā. Sešu mēnešu laikā pēc Saeimas vēlēšanām jāievēl jauns Centrālās vēlēšana komisijas sastāvs un tās priekšsēdētājs. Pagaidām vienīgā kandidāta priekšsēdētāja amatam ir bijusi Pasaules brīvo latviešu apvienības vadītāja Kristīna Saulīte. Viņa dzimusi Latvijā, pēc savu mūžu lielāko daļu pavadījusi Austrālijā, beigusi Melburnas biznesa skolu un iegūs Harvardas biznesa skolas liederības un biznesa stratēģijas stipendiju. Tagad atgriezusies Latvijā. Saulīte šodien tikās ar koalīcijas partiju deputātiem. Jaunā vienotība un apvienotās saraksta frakcijas jau tagad pauž atbalstu viņas kandidatūrai. Saulītes kundze mums atstāja labu iespaidu. Mēs Saulītes kundzes kandidatūru virzīsim un atbalstīsim. Mēs atbalstam viņu kandidatūru, bet svarīgi ir, ka ir arī citas frakcijas un pārējo frakciju deputāti, kuri atbalstītu. Svarīgi CVK vadībā ir neutralitāte. Nacionāla apvienība lēmumu par atbalstu Saulītes kandidatūrai vēl nav pieņēmusi. Cilvēks spējīgs, ir vadījis un katrā ziņā ir apspriežama kandidatūra. Saulīte pēc tikšanās ar partijām uzsver, ka jādara viss izsvērti un ar lielu atbildību. Šai iestādē un šai pozīcijai ir jābūt ļoti neitrālai un ļoti neatkarīgai, jo tāda lieta, kā sabiedrībā ir jābūt pilnīgai uzticamībai, kā vēlēšanu tādī procesā neviena politiskā partija nevar iejaukties. Runājot par politiķu rosināto Centrālās vēlēšana komisijas pāraudzības maiņu, Saulīte uzsver, ka CVK ir jābūt politiski neietekmējamai. Tas nozīmē, ka, manuprāt, nevarētu atrasties kopā vai paspārnē ar nevienu no ministrijām, jo, protams, ministrijas un ministri ir atsevišķi politiskie spēki. Tanī pat laikā tas varētu būt pie Saeimas, kur ir tomēr ir gan pozīcija, gan opozīcija, tātad visi šie spēki tiek pārstāvēti un arī cerams varētu izmantot tādus kopējos resursus, jo galu galā ir budžets, ar kuru ir jāstrādā, un pret to ir jābūt ļoti atbildīgam. Partijas savus kandidātus CVK priekšsēdētāja amatam var izvirzīt vēl nākamnedēļ. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.